Re! Viss ēters ir te! Uz Latvijas autoceļiem pēdējo mēnešu laikā arvien biežāk parādījušies autora viltotām numurzīmēm. Valsts policija tam pievērsusi pastiprinātu uzmanību un šodien pieķerti jau divi autovadītāji, kas izmantojuši šādu maskēšanos. Latvijas iedzīvotāji sociālajos tīklos jau kopš vasaras vidus dalās ar novērojumiem par mistiskām auto numurzīmēm, kas vizuāli atgādina sajaukumu starp Krievijā un Eiropas Savienībā izmantotajām zīmēm, taču precīzi neatbilst nevienā valstī noteiktiem standartiem. Valsts policija šodien Rīgā pieķērusi divus šādi aprīkotus auto, kas abi reģistrēti Krievijā. Šie transporta līdzekļi tika apturēti un konstatēts, ka numurzīmes neatbilst noteiktām valsts standartam, kā rezultātā tika uzsākts krimināla process par transporta līdzekļu reģistrācijas numurzīmju viltošanu vai izmantošanu. Vienā gadījumā automašīna atrasts arī ierocis un ir sākti divi administratīvie procesi par ieroču aprites likuma pārkāpumiem. Policijai pagaidām nav zināms, kādēļ autovadītāji saviem spēkratiem uzlikuši šādas zīmes. Portāls Jauns LV ziņo, ka numuru dublikātu izmantošana ir izplatīts pakalpojums Krievijā, kur šādas numurzīmes var pasūtīt internetā. Latvijā par viltotu numuru izmantošanu krimināllikums paredz sodu līdz pat brīvības atņemšanai uz vienu gadu.